Ko jūs domājat par Dievu? Neko. Kāds ir Dievs? Jā, kāds ir? Liels. Ļoti liels. Jā, un ko viņš dara cilvēkiem un ko viņš tevetīs. Kāds vēl viņš ir? Viņš ir ļoti stiprs. Arī. Par Dievu es domāju, ka Dievs ir ļoti skaists, labs, ļoti priecīgs, smaržīgs, un viņš ir ļoti labs. Viņš labus darbus dara, tikai labus. Elizabetīt, pastāsti vēl, kāds ir Dievs, kā tu domā? Brīnišķīgs. Un kāds vēl? Labs. Un ko viņš dara? Brīnums. Šis arī foršs. Brīnumus dara? Jā. Kādi tie brīnumi ir? Šis kaut kāds. Visādi? Jā. Nu, pasaki vienu, kādu tu domā. Dziedē cilvēks. Kur Dievs dzīvo? Mājā. Mājā? Jā. Ko viņš tur dara? Kunčas. Končas ēd? Nē. Dod? Es viņam saku paldies, ka man ir tik labi vecāki. Un pie Dieva arī ir visādi zelti un daudz naudas. Un pie Dieva tur ir zelta ceļš. Zini, kas tādā lielā bedē uztaisīts ir daudz naudas. Zelti! Gribētu ielikt? Nevis 100 000 miljonus dolietas. Jā, un tad varētu ielikt naudā un peldēties. Jā. Vai tur arī tāds kasts ielikts? Jā, vai arī ielikt kastē. Viņš runā sirsniņā. Sirsniņā runā? Viņš nerunā kā cilvēki. Rada visu pasauli. Rada visu pasauli. Sliktas lietas viņš domā tad, kad cilvēki dara sliktas lietas. Ko Dievs dara? Dusmojās. Nē, viņš nedusmojās, bet viņš vienkārši paiet nost. Ejam pie Dieva un sakam, es tev mīlu, es tev tik mīlu, ka es bučas dosim visiem. Arī divam buču, visiem bučas, bučas bučiņas, visiem bučas, bučas bučiņas. Bučas, bučiņas. Viņš arī tīrītes rāda un visādus dzīvniekus. Viņš visus arī mīl. Un kur viņš dzīvo? Viņš augšā dzīvo. Kur tas ir? Debesīs. Un viņš arī taisa jauns mājas mums visiem. Es viņam saku paldies par skaisto dienu. Dievs aicina, lai cilvēki pie Dieva nāk, dzīvo pie Dieva, tāpēc, kad daudz cilvēki nomirs. Ir daudz cilvēku nomirs. Un ka visi cilvēki būs nomiruši, mēs dzīvosim pie Dieva laimīgi un priecīgi. Amen.